Attiecībās starp Krieviju un Rietumvalstīm ne tuvu nav tā ideālisma, kas reiz ļāva cerēt uz plašu stratēģisko partnerību. Attiecību plaisa turpina padziļināties un jāsāk domāt par to, kā nepieļaut situācijas tālāku sāsināšanos militārī politiskajā līmenī. Tā šodien Rīgā notikušajā Baltijas fóruma ekspertu diskusijā uzsvēr bijušie un esošie lielvalstu politiķi un diplomāti. Lai gan attiecību normalizēšanā ieinteresētas abas puses, priekšnoteikumu sadarbības atjaunošanai aizvien ir grūti pārvarami. Tematu turpina Kārlis Roķis. To, ka šobrīd situācija starp Rietumvalstīm, īpaši ASV un Krieviju, ir sliktas, uzsver daudz Baltijas fóruma dalībnieki. Viens no tiem pēdējais ASV vēstnieks Padomju Savienībā Džeks Metloks, kurš atzina, ka daudziem abās pusēs pašreizējā situācijā atgādina augsto karu. Viņš gan aicināja neaizmirst šī perioda galvenos secinājumus. Mēs esam aizmirsuši pamata principu, kas mums jāva pabeigt augsto karu. Prezidents Reigans un ģenerālsekretārs Gorbačovs atzina, kodolkarš nevar tikt uzvarēts un nedrīkst tikt izcīnīts. Tas nozīmē, ka starp mūsu valstīm nedrīkst būt kara. Viņi atzina kodolieroču samazināšanas nepieciešamību. Šī atbildība bija starp PSRS un ASV, un tagad tā ir starp ASV un Krieviju. Situācijas sāsināšanos politiski militāro attiecību jomā kā negatīvu faktoru uzsver arī Krievijas prezidenta Vladimira Putina palīgs bijušais Krievijas transporta ministrs Igors Levitins. Viņš arī uzsvēra, ka NATO un Eiropas Savienības geogrāfiskā paplašināšana Krievijas ieskatā ir bijusi kļūda. Tāpat kā arī Eiropas Savienības virzītā austrumu partnerība. Turklāt rietumiem Krievijai jāpieņem tāda, kāda tā ir. Man ļoti patika mūsu amerikāņu kolēģi noslēguma runa, kurš teica, jāstrādā ar to Krieviju, kāda tā ir, nevis ar tādu, kādu to vēlamies redzēt. Mums katram ir sava kārtība un savas tradīcijas. Tomēr pats galvenais – jānovērš militāru politiskais sāsinājums. Biznesa attiecības cieši pieaug saspīlējums politiski militārajās attiecībās. Tāpēc ekspertiem jāiesaka politiķiem tie mehānismi, kas jautu panākt izeju no šīs situācijas. Esošā situācija pušu starpā neapmierina arī Latvijas ārlietu ministriju, tomēr tajā uzsver, kamēr Krievija aktīvi līdzdarbosies Ukrainas konfliktā un atbalstīs separātistus Grūzijā un Moldovā, priekšnosacījumi attiecību atjaunošanai būs vāji. Pie pilnas, kā teikt, parastās strateģiskās partnerības, par kādu mēs esam sapņojuši pirms 10-15 gadiem, par to mēs šobrīd runāt nevaram. Un sankciju politika Krievijas sakarā turpinās. Bet, protams, ka mēs nedzīvojam uz dažādām planētām. Es savas diskusijas laikā pieminēju kopējo Daugavas baseinu. Tā ir dzīves nepieciešamība. Un, manuprāt, tas ir diezgan nožēlojami, ka pat šādos te būtībā jautājumos, par kuros jāsadarbojas valstīm neatkarīgi no domstarpībām, par daudziem citiem jautājumiem mums neizdodas atrast attīstību ne ar Krieviju, ne ar Baltkrieviju. Baltijas fóruma rīkotās ekspertu diskusijas šogad notika 20. Un pēdējo reizi. Nākotnē šo sadarbības formātu pārņems ASV bazētā Atlantijas padome un Latvijas domnīca CERTUS. Kārlis Roķis, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.